Mēs lūdzam Tevi, Svētais Gars. Mēs lūdzam, lai Tu runā. Mēs lūdzam, lai Tu darbojies šeit. Mēs lūdzam, lai Tu parādi mums šī vārda laikā to, kas mums katram ir jādzird no Tevis. Mēs lūdzam, mans Dievs, lai Tu atver acis un ausis. Mēs lūdzam, mans Dievs, lai Tu dod spēku mainīt domāšanu, mainīt apziņu. Mainīt pārliecības, kas nav no Tevis. Mēs lūdzam, Dievs, drosmes un spēka garu. Mēs lūdzam, Dievs, bezbailības garu, mīlestības un saprāta garu. Un mēs lūdzam Tevs patiesu dievbijību Tavā priekšā. Paldies Tev, Kungs, par Tavu klātbūti šeit. Paldies Tev, Kungs, par to, ko Tu dari šeit. Tevs, es lūdzu, ka katrs tavs bērns, kas ir šeit, aiziet savādāks, aiziet spēcīgāks, aiziet ticīgāks, aiziet nobriedušāks, aiziet kā saņēmis kādu dārgumu, lai varētu iet tālāk un nest augļus tavai slavai, tavam godam. Amen. Mēs visi, kas esam atdzimuši no Dieva gara, kā Bībelē saka, atdzimuši no augšienes, mēs visi esam piedzimuši otrais. Amen? Tikai tā, ka mēs piedzimām otrais, tad mēs īstenībā piedzimām pa īstam. Vai ne? Jo mūsu gars pamodās beidzot. Saki, mans gars ir pamodies. Un es kļuvu par pilnīgi jaunu un pilnīgi savādāku cilvēku. Un tu esi kļuvis par citu cilvēku. Tu esi jauna radība Jēzū Kristu. Tevī ir sācis dzīvot Dieva gars. Un tavs gars, kurš pirms tam mocījās, viņš visādi mocījās un viņš bija tā kā cietumā ielikts, tā kā to atdzimi no Dieva gara, tad viņš pamodās. Un tad sanāk tā, ka tu beidzot ievilki elpu un tu sāki beidzot dzīvot. Ja pirms tam tu tikai dzīvoji un neeksistēji, tad tagad, kad tu caur Jēzus asinīm esi atpirkts, tu sāc aptvert, ka tev ir ejams cits ceļš. Ceļš pretī tam, kas tu esi Dievā. Bet ko darīt tad, ja viss šis skaistais ievads, ko es nu pat teicu, nemaz nav mūsu dzīvē? Ja mums tik spīdoši neiet pa šo ceļu ejot? Ko darīt tad, ja tu it kā gribi sekot Dievam, bet tev nav iekšējā spēka un tu nevari? Ko darīt tad, ja tu gribētu mainīt savu dzīvi, bet tas viss paliek tikai gribēšanas līmenī un liekas, kā neiet, tā neiet. Ko darīt tad, ja tu gribi lūgt, ja tu gribi kļūt par lūdzēju, bet tev nesanāk? Ko darīt tad, ja tu jau pusgadu neesi mēlēs lūdzis un tu sevi uzskati par kristieti, kas staigā garā? Kurš ir vainīgs pie tā? Pareizi. Paldies Dievam! Jā, neviens nav vainīgs, es pats esmu vainīgs. Un tūlīt mums atbildēs, kāpēc mēs paši esam vainīgi, Bībele. Jāņa 2, 13, 17. Kad jūdu lieldienas bija tuvu, Jēzus aizgāja uz Jeruzālemi. Tur viņš atrada templī vēršu, aitu un baložu pārdevējus un naudas mijējus sēžam. Un iztaisījis pātagu no auklām, viņš visus izdzina no tempļa. Aitas un vēršus, un izkaisīja naudas mijēju naudu un apgāza galdus. Un baložu pārdevējiem viņš sacīja, nesiet to projām, nepadariet mana tēva namu par tirgus namu.
Vai citā evaņģēlijā teikts, nepadariet mana tēva namu par tirgus namu, mana tēva namam jābūt lūkšanu namam. Tad viņa mācekļi pieminēja, ka ir rakstīts, karstums tava nama dēļ mani aprī. Nu ko, vesels trilleris, ne? Un galvenais varonis Dieva dēls, Jēzus Kristus. Opā! Kas tad īsti notiek, ko? Te notiek tieši tas, kas notiek ar katru no mums. Un viss, kas teikt šajos pantos, tev šodien jāierauga sevī. Jo Dieva templis esi tu. Dieva nams esi tu. Un ierauga simboliski visas lietas, kas tur notika. Redziet, kas notiek. Kad mēs atnākam pie Dieva, mēs esam dažādi. Viens aizdegas ātrāk, citu vajag visu laiku pabikstīt, pagrūstīt, citam tur vēl kaut kā savādāk. Mēs esam dažādi, un tas ir normāli. Viens deg vairāk, cits tur mazāk, un Dievs mūs zina. Bet tad, kad mēs atnākam pie Dieva, mēs atnākam pilni ar tirgu. Un mūsos ir viss kaut kas. Mūsos ir tik daudz kas. Un mūsu ziņā, mūsu atbildība ir tas, vai mēs ļausim Dieva dēlam ar savām izlietām asinīm mūs attīrīt un padarīt mūs šķīstus, lai mūsu nams būtu lūkšanu nams. Un tas ir radikāli, jā, tas ir radikāli, ko es lasu, bet šī raksturvieta viņa vienkārši man staigā jau mēnesi pakaļ, un es nevaru nekādīgi no viņas aizbēgt, un es saprotu, ka Dievs, ziniet, kā ir, tu neredzi kādu raksturvietu, un pēkšņi viņa tev vienkārši staigā pakaļ. Tu no rīta pamosties, viņa tev ausīs skan. Tu ej gulēt, viņa tev skan. Kādam ir tā bijis? Noteikti, ka, vai ne? Un tu saproti, ka Dievs kaut ko grib pateikt. Ne tikai man, bet arī jums šoreiz. Un kas ir šie tirgotāji? Tas ir viss, kas tevī tirgojas. Vai pareizāk sakot, ar ko tu tirgojies šodien? Un padomājam, ar ko mēs šodien tirgojamies? Es pateikšu tādu lietu, ko, es domāju, daudzi no mums ir pamanījuši, bet vai mēs to atzīstam vai nē, šodien kristiešiem bieži vien nav vairs spēka, varbūt nav iekšējās uguns, varbūt nav iekšējās tās patiesās, nu, patiesības atziņas, ka viņi vairs grēku nesauc īsti par grēku, vai ne? Jo mēs esam palikuši pārāk toleranti. Mēs ar Sinti runājām piekdien. Ja mēs kaut ko pasakam kādam, un mēs jau to nesakam, lai kādu aizvainotu, un tas ir arī starp citu viens no velna ieročiem, viņš tev aizbāž muti tā, ka tu pat nevienam vairs neko nedrīksti teikt. Viņš tev teiks, tev ir visi jāmīl klusē, un tu, protams, klusē. Bet te, ja mēs pastamies uz pasauli, viņi izsaka savu viedokli, viņi izsaka savu pārliecību, un viņi nebaidās to darīt. Turpretī mēs vienkārši kā jēriņi paklausīgi klusējam. Tolerance ir mūsu paaudzes vai mūsu laikmeta, es pat teiktu, lāsts. Es esmu redzējusi tolerantus mācītājus. Visu cieņu viņiem, bet es viņiem nepiekrītu kādās lietās pilnībā. Jo, ja viņi vairs grēku nesauc par grēku, bet ir tik toleranti un tik ļoti mīloši, ka viņi domā, ka viņi varbūt kā svētais gars un zināt, kas kuram cilvēkam ir vajadzīgs, tad piedod atvaino. Neviena valstība, kas sevī sašķēlusies, nevar pastāvēt, saka Jēzus.
un nevar nest labus augļus. Un katrs nelāks koks, kas nes sliktus augļus, tas tiks izrauts ar saknēm. Un šie tirgotāji, šie avju un vēršu pārdevēji, viņi reāli dažreiz uzkundzējas mūsu dzīvē. Un viņi mums runā skaļāk nekā Svētais Gars, un mēs to atļaujam. Par to šodien būs šis stāsts. Piemēram, šodien tu pieņem lēmumu. Tu ieraugi sevī kādu lepnību, un tu saki, Dievs, es gribu būt pazemīgāks. Es negribu, es zinu, ka tu lepniem stāvu pretī, es gribu būt pazemīgāks. Bet tiklīdz tu iekāp savā mašīnā un tev uz ceļa kāds iegriež, tu uzreiz viņam pasaki, ko tu par viņu domā. Un viss tava, visa pazemība izkūp vējā. Vai, piemēram, pirmdien tu nolēmi braukt uz lūkšanām, bet piekdien no rīta tu saprati, ka man taču ir tik daudz darba. Un uzreiz tirgotāji ir klāt un viņi sāk ar tevi tirgoties. Bet tev taču ir tas jāizdara. Un tu, jā, protams, man ir tas jāizdara. Un Svētais Gars, viņš pat netiek pielaists pie vārda. Un tirgotājs ir pateicis savu verdiktu un darījums ir noslēgts. Tu taču esi Dieva templis. Tu taču esi tas, kurā runā visas šīs balsis. Un tad saki, Dievs, piedod, es nevaru aizbraukt. Tu jau tāpat taču mani mīli. Dievs saka, protams, ka es tevi mīlu, bet tu vienkārši neej tur un nepaņem to, ko es tev esmu sagatavojis. Vai tu, piemēram, beidzot nolēmi atdot desmito tiesu, bet pēkšņi sanāca neparedzēti izdevumi. Un ak, vai tu nevari? It kā tu nevari. Tirgotāji pateica, balošu pārdevējs pateica, nedod tagad. Nevajag. Tev taču vēl būs izdevumi. Un tu saki, jā, tiešām. Un tā mēs vienkārši mīņājamies uz vietas, un mēs klausamies šajās balsīs, un mēs domājam, nav man ne uguns, nav man ne spēka. Īsties vairs neticu arī tam Dievam. Un Dievs skatās un skumst, viņš tā vēlējās tevi svētīt. Saki, Dievs mani grib svētīt. Jo tirgotāji tevi nesvētīs. Viņi tikai vedīs tevi prom no Dieva. Bet Dievs nevarēja šo cilvēku svētīt, jo darījums tika noslēgts par labu, piemēram, baložu pārdevējumu. Un tā mēs katru dienu slēdzam darījumus. Un diemžēl bieži vien ne ar Svēto Garu. Un daudzējādi šis iemesls ir neatjaunots prāts, nepareiza domāšana. Jo mēs bieži vien neatšķiram, kur ir Dieva balss, kur ir mana balss, kur mana dvēselīte brēc. Viņa taču ar kaut ko grib. Miesa grib, dvēselīte grib. Ja dvēselīte klausa miesai, tirgus, ja dvēsele ir pakļauta garam, Svētais Gars runās, tirgotāju balsis un mutes tiek aizbāstas. Un es lūdzu Dievu, lai tu šodien ieraugi sevi kā brīvu cilvēku no šīm visiem tirgotājiem. Lai tu lūdzu Svētajam Garam gudrību un spēku, lai viņš tevi izved brīvībā. Jo tu esi Dieva templis. Kāds ir bijis īstā tirgu? Es varbūt īstā neesu bijusi, bet tirgu es esmu bijusi. Kurš kuru pārklieks? Kurš kuru pārsvalīs? Dažādas balsis. Viens saka, ņem to, dari to. Tu esi tas, nē, tu esi tas. Tu esi slikts. Cits saka, nē, tu esi vēl sliktāks. Vai cits saka, paskaties, kas tu esi. Ej tur, dari to, ņem to. Tev šo vajag, paņem, paskaties, cik lēti. Un viss tas notiek mūsos iekšā. Ja vien mēs neļaujam Dievam mūs iztīrīt, atjaunot mūsu prātu, un mēs neuzliekam sev par prioritāti, ka viņa balss ir vienīgā balss, ko es vēlos
dzirdēt. Un šie tirgotāji tev runās daudzas lietas. Viņi runā, ka katrā no mums, ja tu esi viņus apklusinājis, es tevi apsveicu, tu esi sapratis kaut ko, tu esi malacis. Bet, ja šis vārds šeit skan, noteikti kādā no jums vēl tas viss tur mutuļo un vārās, un šodien es vienkārši tev dodu tādu tā kā grūdieniņu, ka tu aiztaisi ciet, ka tu aizslēdz ciet un izeji brīvībā. Kāds to vēlas no jums? Viens saka, kur tu iesi? Dievam kalpot? Kāda jēga? Trešais saka, kas tev no tā? Un tu, nu tak tiešām, es labāk iešu tur, nezinu, naudu pelnīt, labāk iešu vīru vai sievu meklēt, vai es nezinu, mašīnu remontēt. Preš, kam man iet Dievam kalpot? Un viss darījums noslēgts un tirgotāji gavilē. Un es ceru, ka jūs saprotat, kas ir šie tirgotāji. Tas ir vispār, vienvārt sakot, tas ir viss, kas mums ved uz grēku, kas mums nenes svētību. Tie ir miesas darbi, tā ir šķelšanās. Tās ir bailes, kuras mūs dažreiz grib paralizēt, apturēt. Tā ir neticība, ka mums ir viss vienalga, mēs nekam neticam, man neko nevajag, man vajag tikai savu dīvānu un televizoru un telefonu. Tas ir iekšējās apsūdzības, kas tev visu laiku, tu esi tur tas un tas, tev nekas neizdosies, un tu saki, nu jā, es jau arī tāpat domāju, labi, ka tu arī pateici man, es maz zināšu. Tās ir kaut kādas vilšanās sevī vai cilvēkos, tās ir kaut kādas kļūdas, tā ir nepiedošana, tas ir viens tāds milzīgs Goliāts. Tas ir lepnums, tas ir egoisms, tā ir augstprātība, tā ir upura tēlošana. Tā ir gļēvulība, tā ir bārenība, tā ir atstumtība. Tās ir pretenzijas pret cilvēkiem. Tā ir reliģija, tas ir reliģijas gars. Tā ir manipulācija un kontrole ar citiem cilvēkiem. Tā ir liekulība, iedomība, vientulība. Un tas viss, ja tu tam ļauj sevī dzīvot, pārvērš tevi par tirgus namu. Ka tu nezini, uz kuru pusi man skriet, ko man darīt, ko Dievs vispār no manis grib. Jo tev pat jautājums neizkristalizējas, ko Dievs no manis grib, kur viņš mani grib vest. Šis jautājums pat līdz tevim var neatnākt. Jo visas šīs lietas un kāda no tām, ja tu tai ļauj būt savā dzīvē, tas viss tevi vienkārši atstumj no tā, kur Dievs tevi grib vest. Neusticēšanās Dievam. Neusticēšanās Dievam par taviem bērniem, piemēram. Viena balss sauc, Dievs viņus izglābs, otra saka, nekā neizglābs, pasties kādi grēcinieki. Neusticēšanās finansēs. Svētais gars tev cenšas teikt, uzticies man, bet ja tevi ir kādas tirgotāju balsis, viņa saka, nē, grāb sev, tev pašai vajag. Es zinu, šīs lietas nav patīkamas, un mēs negribam vispār par viņām runāt. Bet ja es par viņām nerunātu, tad mēs nevaram nonākt pie patiesības atziņas. Jūs saprotiet, ja? Un visas šīs lietas, kuras daudzi no mums, es ticu, jau ir tikuši ar daudzām lietām galā. Un svētais gars ved tālāk, un viņš parāda vēl kaut kādus goliātus, jo citreiz tie ir veseli goliāti.
Citreiz tie ir veseli goliāti, kuram vajag iemest papieri. Jā, lai viņš noliek karoti. Un lai tu varētu iziet brīvībā. Aiz visām šīm lietām stāv reāls ļaunums. Jo sirsniņa, kurā runā visas šīs balsis, patiesības balss tiek apklusināta. Viņa nespēj sadzirdēt, jo šīs tirgotāju balsis viņas ir skaļākas. Tu nevari aiziet uz tirgu un, es aiziešu uz tirgu, es pabūšu klusumā. Es paklausīšos, ko man Dievs saka. Nē, tu nedzirdēsi Dievu tirgu. Un tavā varā, mīļais Dieva bērns, ir apklusināt šīs balsis, paņemt pletni, Jēzus mums parāda piemēru, un izdzīt ārā visus. Reāli izdzīt ārā visus. No sevis. Nedzen no citiem. Tu neko nepanāksi. Parasti mēs kā daram? Nu, ar mani jau viss kārtībā, bet viņam, ka tur vajag uzdot. Nē, nē, nē. Dzen no sevis ārā. Sāc ar sevi. Ja tas viss dzīvo Dieva bērnā, tad nekādu Dieva pilnību tu šajā cilvēkā nespēsi ieraudzīt. Un tieši tāpēc tavs glābējs ir atnācis šodien, lai tevi atbrīvotu. Lai tu būtu nevis tirgus namas, bet lūkšanu namas. Saki, es esmu lūkšanu namas. Kāpēc daudzi no mums negrib lūgties? Pat 5 minūtes dienā. Tāpēc, ka mēs nemīlam lūgšanu. Tāpēc, ka mums neliekas viņa interesanta. Labāk parunāt ar tirgotājiem. Bet Dievs grib, lai tu nāc pie viņa lūgšanā, lai tu pavadi laiku ar viņu. Un viņš tev šodien dot tādu pletni, ka viņš saka, tu tiksi ar to galā. Bez žēlistības. Ziniet, ir lietas mūsos, ar kurām mums pārrunas nav jāveic. Amen? Es ceru, jūs saprotat, par ko es runāju. Dievs nekad negrib pažēlot Sātanu, kurš tur tirgojās mūsos. Viņš saka ārā. Un viņi iziet ārā. Viņi nevar neklausīt Dieva dēlam. Bet mēs ļoti bieži sākam veikt pārunas. Ar ko? Ar Sātanu. Un viņš pamanās kaut kā mūs pārliecināt. Kā tu šodien izturies pret visu to, kas tevi vēlās aizvest prom no Dieva? Vai tu esi radikāls pret grēku? Vai tu esi tolerants? Vai tu saki, vienu jau var? Vienu reizi sastrīdēties ar sievu, tā kārtīgi, pirms miega, var. Bet vārds saka, lai jums saule nenoriet dusmojoties. Labi, tu sastrīdies, tev paslīdē kāja, bet tev ir jāizlīgst pirms gulētiešanas. Tev ir jāizlīgst. Ja tu domā, ka tā var darīt un tas nekas nav, un ko tā mana sieva vai ko tas mans vīrs vispār saprot, cik es šausmīgi esmu sāpināts, tad Dieva vārds saka kaut ko citu. Caur Jēzus asinīm tu vienmēr vari saņemt spēku, izlīgt, piedot, atlaist, svētīt. Jautājums ir cits. Vai mēs mīlam Dievu un vai tas, ko viņš saka mums darīt, vai mēs to uztveram nopietni?
Ja mēs neuztveram nopietni, tad mēs esam tā kā atvērti vārti, lai mūs varētu nākt un ienaidnieks sist un vest iekšā savus tirgotājus un mēs sāksim ar viņiem sarunāties un beigās mēs vienkārši jau atjēdzamies, ka nemanī uguns, nemanī spēka, nemanī, kā mēs vispār ticu, un viss ir izdarīts. Šis ir šķīstības laiks, un mums Dievs dod brīnišķīgus instrumentus, mums ir sozo kalpošana, mums ir inkaunteri. Labi, mums tagad viņi sen nav bijuši, bet mēs ticam, ka būs. Mums ir iespējas atnākt, ja mēs paši nespējam tik galā. Varbūt mēs esam vēl pārāk vāji, mēs nezinām. Mums ir iespējas prasīt palīdzību, un to vienmēr vajag izmantot. Un mums ir jāļauj Dievam sevi iztīrīt, lai viņš varētu nākt un mājot mūsos, lai mēs būtu lūkšanu nams. Un pirmais, kas tev ir jāsaprot šodien, ja mēs nedaudz ejam tālāk, ja? Lai tas viss, ko es tagad runāju, tev nebūtu tik traki, tu riktīgi dod vaļā. Tev ir jāsaprot tas, ka Dievs ir par tevi, nevis pret tevi. Viņš ir par tevi. Jo, ja tu vēl neesi iepazinis Dieva mīlestību, tad viss, ko es tev runāju, tev var likties, nu, viss mani tagad notiesāja un viss cauri. Bet nedomā tā. Dievs tevi mīl, bet viņš nemīl tavu grēku. Viņš nemīl tos, ar ko tu tirgojies. Pat ja tu viņus vēl mīli. Un viņš pretendē uz vienīgā Dieva vietu, jo karstums tava nama dēļ mani aprī. Kurš vispār saprot šo rakstuvietu? Kuram Dievs kādreiz runājis par šo rakstuvietu? Man ir runājis pašā sākumā, kad es atgriezos. Es domāju, nu kas tur ir teikts? Karstums vai citā tulkojumā ir dedzība tava nama dēļ mani aprī. Tas nozīmē, ka Dievs deg par to, lai tu būtu savienots ar viņu, lai tu būtu šis lūkšanu namas, lai tu būtu šis templis, kurā viņš var liet un liet un liet un pēc tam līdz tālāk citiem. Un lai tu ieraugi to, kas tu esi viņā, lai tavs prāts tiek atjaunots. Un Dievs pretendē uz vienīgā Dieva vietu. Tāpēc to, kas tev ir dzīvojis, kādas lietas, kurām tu esi gājis cauri, viņš vēlas vērst par labu. Un viņš vēlas arī šodien, viņš ļoti vēlas padzīt postītāju no tevis prom. Amen. Un tas visu izmaina. Dievs nesaka, es šķīsties, tīries, un tagad būs svēts tīrs, nāc pie manis atpakaļ. Viņš saka, nē, es ar tevi kopā iešu, es karošu pret taviem ienaidniekiem. Es karošu pret tām bailēm, kuras grib tevi sagūstīt. Es karošu pret to lepnumu, es karošu pret to neticību, es karošu pret tiem melkiem. Viņš ies ar tevi, viņš gribēs klauvēt, viņš gribēs runāt uz tevi, viņš gribēs dot tev gudrību un spēku, lai tu pilnībā atvadītos. Un ja vien tu pats iecelsi Dievu par savas armijas, par šīs karadarbības virspavēlnieku, tad uzvara jau ir tavās rokās. Tāpēc mums šodien jāmācās viņam pakļauties, jāmācās ļaut viņam atbrīvot vietu priekš sevis, jo viņš vēlas mājot tevī. Viņš jau mājo, bet viņš vēlas vairāk. Tāpat kā jebkurās attiecībās. Mēs varam teikt, man ir labi šodien, es mīlu savu vīru, viņš mīl mani, es mīlu mūsu bērnus un es mīlu savu draudzi un viss. Laiks kopā nav, sarunas nav, nekas nav, ir tikai katram sava dzīve. Paga, kas tā pa mīlestību? Mīlestība ir darbības vārds.
Mīlestība ir laiks, mīlestība ir upuris. Jūs esat dzīvi? Nav pa daudz. Ko? Otrā Korintiešiem 10:3-6. Kā mums cīnīties pret viņiem? Kur mums ņemt spēku? Ir rakstīts tā, mēs dzīvojam gan pasaulē, bet mēs necīnāmies pasaulīgi, jo mūsu cīņas ieroči nav miesīgi, bet spēcīgi Dieva priekšā cietokšņa noārdīšanai. Mēs apgāžam prātojumus un visas augstprātīgās iedomas, kas paceļas pret Dieva atziņu, un uzvaram visus prātus, lai tie ir Kristum paklausīgi. Un esam gatavi nosodīt visu nepaklausību, lai jūsu paklausība būtu tapusi pilnīga. Redziet, mīļie, tā kā mums nāk šīs, šie te visi, kas grib mūs kaut kādā veidā sagūstīt, mēs vienkārši ņemam viņus saistam šeit. Ja tev kāds nāk un saka, tu esi zaudētājs, saki, nē, es esmu uzvarētājs Jēzu Kristu, jo tas, kas tic, ka Jēzus ir Dieva dēls, ir pasaules uzvarētājs. Tā notiek šīs cīņas. Es nesaku tagad atrocīt piedruknes un iet kādu sist. Saprotiet, ka šīs garīgās cīņas, kuras ir neredzamas, viņas ir daudz, daudz, daudz spēcīgākas par fiziskajām cīņām, kuras mēs kādreiz esam piedzīvojuši, īpaši vīrieši jaunībā. Mēs apgāžam visus prātojumus, kas mani grib aizvest prom no Dieva. Mēs esam gatavi apgāst un saistīt visas augstprātīgās iedomas, kas paceļas pret Dieva atziņu. Un mēs uzvaram visus prātus, lai tie ir Kristum paklausīgi. Šajos trīs pantos ir varenas atslēgas, un ja es nebūtu sākus tajā dzīvot, es nevarētu šeit runāt par to priekšā. Tas ir iespējams. Tas ir iespējams, ja tu sāc to praktizēt. Jebkura lieta, ar ko tu saskarsies šovakar, rītdien, caur šo lietu varbūt tevī nāks kaut kas, kāda neticība, kādas bailes. Varbūt tevī kāds gribēs vest uz kādu nepareizu vietu vai kādas nepareizas lietas tevī ielikt. Pajautā svētajam garam, kas tas ir. Un apgās to visu, saisti to un pasludini pretējo. Redziet, ja jūs mīlat Jēzu, tad jums ir ļoti svarīgi staigāt viņa tuvumā, viņa šķīstībā un viņa paklausībā. Amen. Un tas ir iespējams. Lai cik netolerantā vai tolerantā mēs pasaulē dzīvojam, tu izvēlies pats, ko tu izvēlies. Šorīt man bija tāds neilgs, bet ļoti interesants laiks ar Dievu. Un bija tāda saruna, kurā es vienkārši prasīju Jēzumu, lai viņš man dod dzīvības ūdeni padzerties. Un es viņam tā kā prasīju, kā tas ir, cik es daudz varu saņemt, un tā kā tā doma bija, tas varbūt jums izklausīsies dīvaini, bet es vienkārši cenšos tā kā pareizi noformulēt, jo tas nebija, tas viss bija garā. Un ziniet, es tā kā, es domāju, nu, cik daudz Dievam ir priekš manis šī dzīvības ūdens? Vai ko es tur vēl viņam prasīju?
Un viņš teica, man priekš tevis ir tieši tik, cik tu gribēsi. Man priekš tevis ir tieši tik, cik tu pieņemsi lēmumu to saņemt. Un ja mēs šodien esam pieņēmuši lēmumu, ka es gribu, man vajag, 100% viņš dos, 100% viņš dos. Pat šodien, lai nonāktu šeit, tu pieņēmi lēmumu, es gribu, man vajag. Man vajag šo laiku šeit, vienalga, kā es jūtos, varbūt kādam kaut kas sāpēja, varbūt kādam kaut kādas problēmas dzīvē, varbūt kaut kādam jau kaut kādi tirgotāji no rīta teica, nevajag, nevajag, prieš kam tev vajag, pasties, cik karsts. Tu teici, es gribu, man vajag. Nu, lūk. Tu teici, man vajag, un Jēzus ieslēdza visus resursus, lai tu būtu šeit. Un tu saņemsi. Un man patīk Dieva raksturs. Viņš ir lēnprātīgs, viņš ir pacietīgs, viņš ir bagāts žēlastībā. Bet viņš nav tāds dvēselisks kā mēs. Viņš netaisa garas atvadu ceremonijas. Viņš nemēģina pierunāt tevi šķirties no kāda grēciņa. Viņš vienkārši aiziet un apgāž tos galdus. Ja mēs vēl domājam, vai man piedot tam cilvēkam vai nepiedot, Dievs saka skaidri, 7 × 77. Ja tu nepiedosi, es tev nevarēšu piedot. Un šis Dievs, viņš ir tik brīnišķīgs. Viņš nāk un izgaismo visu mūsu tumsu. Mēs kādreiz gribam kaut ko noslēpt, kaut ko paslēpt, aiz kādā izslēpties. Es nē, viņš. Bet viņš atnāks, viņš izgaismos. Un viņš izvedīs tevi brīvībā. Jā. Ļauj šodien Dievam sevi dziedināt. Sevi atbrīvot, sevi atjaunot. Viņš šodien vēlas tev palīdzēt piedot, viņš vēlas tevi darīt veselu, viņš vēlas tev noteikt diagnozi. Kāds ir piedzīvojis, kad Dievs nosaka tev diagnozi garā? Paldies. Man arī tā ir bijis. Viņš saka, un tagad sāksim ārstēšanu. Viņš tevi grib izdziedināt, lai tu redzētu pareizi. Un te tev vienkārši nevajag krist izmisumā, ja tu arī ieraudzīji kaut ko sevī. Un es domāju, mums, ja mēs esam godīgi, mums katram kaut kas ir. Bet ne tāpēc mēs esam slikti šodien. Ne tāpēc mums tagad jāiekrīt depresijā. O, vārds bija un tur teica, kad es esmu tirgus, nams un vispār. Ja tu tā domā, tev jau ir problēma, tu jau redzi nepareizi. Jo tu vārdu dzirdi kā apsūdzību, nevis kā zāles. Es atceros agrāk, es varu padalīties ar jums, noteikti jūs kāds esat to piedzīvojuši. Es atceros agrāk, es nebiju dziedināta. Un es nevarēju piedot dažiem cilvēkiem. Man gan likās, ka es esmu piedevusi, bet tad, kad es uz šiem cilvēkiem skatījos, man likās, kad ātrāk viņi aizietu prom, ka nevajadzētu uz viņiem skatīties. Un saprotiet, viss, ko es dzirdēju no šo cilvēku mutēm, no šīs kompānijas, man likās kā apsūdzība. Un es tur vispār neredzēju nekādu gaismu, patiesību, vispār nekā. Un tad, kad es tiku dziedināta, es sāku, kad es piedevu viņiem, es vēlreiz vienkārši klausos, ja viņi par mani vispār nekā nesaka, es tik domāju visu laiku par mani. Saproti? Tāpēc. Ja tevī skan šīs apsūdzības balsis,
Lūdzu svētajam garam, lai parāda, kāpēc tu dzirdi tieši tā. Un ja tu šodien uz kādām lietām skaties sāsināti, tad ir īstais laiks jautāt svētam garam, kāpēc es tā domāju. Man ir kaut kāda nepareiza domāšanas norma. Svētais gars, lūdzu, noņem to, palīdzi man tikt dziedinātam. Ja tu jūti kādu sienu starp sevi un kādu cilvēku, starp sevi un Dievu, tad tev vajadzīga brīvība, tev vajadzīga dziedināšana. Ja tu dzirdi vārdu un tev liekas, ka tas tevi apsūdz, tev vajadzīga dziedināšana. Jo mēs ļoti daudz esam klausījušies nepareizās balsīs un mēs esam dzīvojuši greizo spoguļu pasaulē. Un ir pienācis laiks, ka Dievs mums dot šīs te pareizās acis. Un ka mēs sākam redzēt to, kas ir ap mums, pareizi, nevis izkropļoti. Jā. Es vēlos, lai mēs esam stipri. Es vēlos, lai mēs esam brieduši. Es vēlos, lai mēs staigājam Dieva spēkā. Un tāpēc mēs runājam par nopietnām lietām. Amen. Māleči, paldies jums. Paldies, ka jūs mani atbalstat. Ja tava dvēsele, ja tavs templis būs vesels, tu nekad nebūsi kā vilnis, ko mētā vējš. Tu nebūsi sevī sašķēlies. Tu būsi, kā ir celesnī latviski. Nu, latviski tas baigi interesanti. Tu būsi viengabalains, nevis daudzgabalains. Celesnī, krieviski labi skan. Tu tā kā būsi, nu, vesels, es varētu teikt, vesels. Vesels, tu redzēsi pareizi, zināsi, kad runā Dievs, kad runā kaut kas cits. Tev nebūs problēmu to kaut ko citu nogriezt uzreiz nost. Jā, tu nešauboties spēsi iet uz priekšu, tu vairs nebaidīsies no tā, no kā tu baidījies agrāk, un tu neļausi apturēt sevi tam, kam tu ļāvi sev apturēt agrāk. Jo tu būsi uzvarējis šo Goliātu. Un kāds ir mūsu mērķis? Bērni, lūdzu. Viņa man rāda visādas zīmes. Nē, viņa rādīja šitā. Mēs mājās arī daudz runājam. Ne jau mēs tur morālis lasam. Mēs vienkārši runājam, ka nedrīkst vienam otru aizvainot un tā tālāk un tā joprojām. Un ka tev jārūpējas par to, kāda ir tava sirstiņa, lai tā ir tīra, lai tajā nav kādas sliktas lietas. Varbūt viņi to uztvēra, tāpēc viņi mani atbalstīja. Jo sludinot šo tēmu, es jūtu zināmu spiedienu, ja godīgi. Bet tas nekas. Kāds ir mūsu mērķis? Mūsu mērķis ir Tēvs. Un lai mūsu dzīvē sāktu spīdēt Tēvs, mums jāatbrīvo viņam vieta. Un caur Jēzu mums ir šī pieeja. Mums ir iespējams aiziet uz to. Tāpēc es noslēdzu ar 1. Pētera 1, 15, 19. 1. Pētera 1, no 15. līdz 19. pantam. Bet sekodami svētajam, kas jūs ir aicinājis, topiet arī paši svēti visā dzīvošanā, jo ir rakstīts, esiet svēti, jo es esmu svēts. Un kad jūs to piesaucat kā tēvu, kas cilvēka stāvokli neievērodams, spriež tiesu pēc katra darba, tad pavadiet bijībā savu svešniecības laiku. Jo jūs zināt, ka esat atpirkti ne ar iznīcīgām lietām, sudrabu vai zeltu,
no savas aplamās, no tēviem mantotās dzīves, bet ar Kristus, šī bezvainīgā un nevainojamā jēra dārgajām asinīm. O jā, tāpēc nekāda iznīcīga lieta nedrīkst šodien nostāties starp tevi un Dievu. Tas nedrīkst notikt. Jo tu šeit esi uz laiku, vārds to saka. Un tu esi atpirkts šeit uz zemes ar Kristus bezvainīgā un nevainojamā jēra dārgajām asinīm. Un ja vien mēs saprotam, ja vien mēs esam ļāvuši Dievam atklāt sev, kāds spēks ir Jēzus asinīs, mēs varam dzīvot brīvībā. Mēs varam šķirties ar visiem šiem tirgotājiem. Mēs varam ļaut sev tādu iekšēju drosmi un spēku paņemt pletni un iztīrīt sevi no augšas līdz apakšai. Bez žēlastības. Pret šīm lietām nevajag žēlastību. Nedomājiet, ka tagad jums jāpaņem ir kaut kāda pletne un jāsāk tur uzreiz kaut kādā veidā sevi tīrīt un ja jums tiešām tas neizdodas, jums jākrīt ir kādā izmisumā. Nē. Svētais gars, mīlestības, miera un patiesības gars un arī radikālais gars, viņš jums parādīs, ar ko sākt. Viņš rāda to man, viņš rādīs to jums, mieru, tikai mieru, un aiziet. Pats galvenais, ejot šajā cīņā pret lauvām un lāčiem, sakiet, es esmu uzvarētājs Jēzū Kristu. Viņa asinis ir pār mani, lai kas arī tas būtu, kā man šodien jāieskatās acīs sevī. Varbūt tas ir kaut kāds bezcerības, slinkums, kaut kāda neticība. Varbūt kaut kāda elgdievība, ka tu esi gatavs atdot visu sevi kādai lietai, bet Dievam tev laika nav. Varbūt ir vēl kaut kas. Atceries, sakies, esi jauns radījums Jēzū Kristu. Pat ja tu nejūties vēl kā jauns radījums. Pat ja tev liekas, nu viss tagad pateica, tas viss ir par mani un viss cauri. Nē, neļauj tiem tirgotājiem runāt. Nē. Saki, slāva tev, Jēzu, es tagad zinu, tu man rādīsi, pie kā man jāstrādā, pie kā man ķerties. Ko man nogalināt sevī. Jo, ja tu nogalini šo te kādu egoismu, piemēram, ne jau viņš šovakar uzreiz paņems un noliks karoti. Nu, nebūs tā. Bet ja tu šodien, piemēram, tā vietā, lai domātu pa sevi, sāksi kalpot kādam citam, vienalga, kāds ir šis cilvēks, tas būs viens solis pretī tam, ka viņš sāks tevī palikt arvien mazāks. Vai ne? Tas arī viss. Es saprotu, ka ir karsti, un tēma arī ir karsta. Bet es ticu, ka mums visiem izdosies. Jā, padzeramies un palūksim kopā. Lūksim. Paldies Tev, Tēvs, ka caur Tavu dēlu es šodien varu būt brīvs. Mīļais Svētais Gars, es lūdzu parādi man, kas ir tas manī, kas mani attālina no Tevis šodien. Un dod man spēku, atvadīties no tā. Mīrais Svētais Gars, parādi man, kā man rīkoties, lai Tavs tuvums manā dzīvē pieaugtu vairāk un vairāk.
Jā, Dievs man atgādināja kādas dienas atpakaļ, un arī tagad viņš saka, ja kāds šaubās vēl, ja kāds varbūt nesaprot kaut ko, tad Dievs saka tā, Dievs sāks ar savu namu. Šķīstīšanu Dievs sāks ar savu namu, un šis ir šķīstīšanas laiks. Mēs daudz esam jau ieguvuši lielu brīvību, lielu brīvību. Kādi cilvēki varbūt dzīvoja nepiedošanā gadiem, un tagad viņi ir piedevuši. Varbūt kādas lietas tev vilkās gadiem līdzi, un tagad tu esi brīvs. Un atceries, mīļais bērns, ja tu uzticies viņam, ja tu paļaujies uz viņu, viņš nedos tev vairāk, kā tu spēji panest. Viņš tev dos spēku saplosīt un uzvarēt to tirgotāju, kurš šodien grib runāt tavā dzīvē. Viņš dos tev spēku, jo tāds ir mans Dievs. Viņš gan ir mīlestība, gan žēlastība, bet viņš ir arī varenais karotājs, un viņš ir greizsirdīgs Dievs. Jo dedzība un karstums tava nama dēļ mani aprī. To Dievs saka par jums. Jūs esat viņa nams. Un Dievs saka, kurš manu namu posta, kurš manu templi posta, to es izpostīšu. Šeit tev ir apsolījums, ka ne pret tevi viņš iet, ne pret tevi, ne pret tevi, ne pret miesu un asinīm, bet pret ļaunajiem gariem pasaules telpā, kas to visu grib mūsu dzīvē pienest uz zelta paplātēm, skaistos iesaiņojumos un teikt, paņem, un tev būs vieglāk. Es arī ļoti gribu teikt, sargājiet šķīstību, sargājiet šķīstību. Sargājiet šķīstību šajā laikā, kad nešķīstība tiek uzlikta uz piedestāla un daudzināta un godināta. Un tāpēc pat Dieva bērni sāks šaubīties, vai šķīstība tas ir no Dieva. Šķīstība ir ārkārtīgi svarīga un svēta Dieva acīs. Tāpēc es jūs lūdzu, sargājiet šķīstību sevī. Tas ir īpašs. Tu esi Kristus līgava. Un tu esi šķīsta. Paldies tev, Jēzu, ka tu katru lietu, ko tu arī šodien mums kādam atklāji, ka tu katru lietu nomazgā ar savām asinīm, Jēzu, un ka tu dod mums spēku, ticību, cerību uz pilnīgu brīvību šajās sfērās, uz pilnīgu dziedināšanu šajās sfērās. Kāds no jums ir saņēmis kaut kad dziedināšanu vai brīvību, bet tad kaut kas ir noticis, un jūs tā kā esat sākuši šaubīties par to, vai jūs esat saņēmuši. Dievs saka, nešaubies. Nešaubies. Tu saņēmi. Turi to, kas tev ir. Turi to, kas tev ir. Nešaubies. Mums liekas, ka kristietība kādreiz tā ir spēlīte skaista, kurš uzvarēs. Patiesībā tā ir cīņa uz dzīvību un nāvi. Bet ja tu zini Kristus asiņu spēku, tu paliksi. Tu paliksi svētā gar ugunī, tu paliksi brīvs, tu paliksi patiesībā, tu paliksi šķīstībā, tu neļausi netiklībai pie sevis pienākt. Tu paliksi, jo tas ir iespējams. Tas ir iespējams. Un tā ir Kristus līgava, kuru viņš ņems, kura šķīsta, tīra un neaptraipīta, bez traipa un krunkas. Tāpēc, mīļie, tagad vienkārši izstiepjam savas rokas un lūksim Dievam spēku. Var pagriezt nedaudz skaļāk, Gunār, to mūziku. Mazlietī. Svētais gars. Es lūdzu tev spēku. Tu, svētais gars, zini, kam man vajag spēku šodien. Tu zini,
to, kas tirgojas manī. Tu zini manus goliātus, kuriem drīz būs beigas. Es lūdzu tev spēku, Svētais Gars, nostāvēt, noturēt, palikt tevī. Es apliecinu, ka neviens mani neizraus no tavas rokas. Es apliecinu, ka Kristus asinis ir pār mani. Un tava balss, mans Dievs, ir pati galvenā manā dzīvē. Pat ja krītu, es ceļos, jo taisnais krīt septiņreiz, un viņš ceļas augšā. Paldies Tev, Svētais Gars, par spēku. Paldies Tev. Sveiciens visiem. Un man viens teikums, es pat nezinu, kurā vietā, rakstu vietā tas ir, bet ir teikts Dieva vārdā, ka Dieva strautā ūdens pa pilnam. Un mums nekad to nevajag apšaubīt. Un arī finansu lietās tev ir jāatcerās, ka Dieva strautā ūdens ir pa pilnam. Jautājums, vai tu esi tai strautā? Vai tu esi tai strautā? Varbūt tu esi ar saviem noteikumiem, ar savām, nu, kaut kādām domām, aprēķiniem. Izracis kaut kur blakus tādu dīķīti, un tu baigi tagad esi tāds izmisis, karstums, sausums, dīķītis izsusējis. Nu, traki, vai ne? Bet Dieva strautā ūdens ir pa pilnam. Un Dieva vārds tiešām, patiešām tev ir jāatcerās arī tas, ko Lelda mums šodien vairāk kārtīgi teica, ka Dievs ir par tevi. Dievs tevi mīl. Dievs grib tevi svētīt. Dievs grib no saviem strautiem dot pār tevi. Pār tevi, nu, tevi un visu, kas tev ir vajadzīgs. Un viņam ir viss, kas tev ir vajadzīgs. Un viņš tev var iedot tiešām tik, cik tu gribi un cik tu esi gatavs saņemt. Bet Dievs nevar svētīt to, kas ir pret viņa principiem. Tieši tāpat ar tēmu saistībā. Ja tu šobrīd joprojām finansu lietās nespēj pieņem šos Dieva, skaidri norādītos Dieva principus, kas ir viņa strautos, ja tu tirgojies ar dažādām domām, ar dažādiem aizbildinājumiem, nu tad nebrīnies, ka dažkārt tas diķītis ir savs, vai ne? Nu lūk, tas ir tas varbūt, ko es šodien gribu teikt, jo kopš es nācu pie Dieva un Dievs man mācīja šos principus, es varu pilnīgi droši teikt, Dievs nekad mani nav atstājis. Nekad. Vai man ir bijis darbs, vai man nav bijis darbs. Jo Dieva strautā ūdens pa pilnam. Vienmēr, kas tev ir vajadzīgs, Dievs par tevi gādās. Tikai no tavas puses ir jābūt uzticībai, bībai Dieva priekšā un darīt tā, kā Dievs mīlestībā ir mācījis. Nu, lūk, gribu jūs visus iedrošināt, atcerēties, ka Dieva strautā ūdens pa pilnam un aicināt ziedot un dot, un dot to ar priecīgu sirdi, jo Dievs ir teicis, viņam nevajag tādas garas ģīmjus un nevajag, pasēdi padomā. Nu, lūk, un aicinu tiešām jūs visus šodien dot, ko jūs esat iecerējuši Dievam dot, un dot to ar prieku,